Līdzīga situācija izveidojusies arī Pārdaugavā Ventspils ielā 25. Tur esošais koka nams, kas ir arī ar kultūras piemineklis avārijas stāvoklī, jau atrodas kādu laiku. Nu, īpašnieki saņēmuši pašvaldības brīdinājumu, ka viņiem dotas 7 dienas mājas pamešanai. Tās stāvoklis ir bīstams un tajā uzturēties vairs nevar, taču iedzīvotāja līdzinējais kūtrums rada aizdomas, ka viņiem nav ne vēlmes, ne arī līdzekļu to darīt. Aikīns turpina. Ventspils ielas 25. Nama iemītniekiem tagad dota nedēļa, kuras laikā māja ir jāpamet. Un daudziem tas ir ļoti smagi tieši tādēļ, ka pāri ielai atrodas Strādiņa slimnīca, kurā šeit dzīvojošie cilvēki vai nu strādā vai regulāri ārstējas. Īveta strādā slimnīcas laboratorijā. Viņas kaimiņiem šeit nopirka dzīvokli, jo regulāri iet uz nieres dialīzi. Tagad abām jāizvācas. Taču koka ēkas, kas ir arī arhitektūras piemineklis, tehniskais stāvoklis, nav uzlabots gandrīz nekad. Vienreiz dzīvē nomainīja jumtu. Un vienreiz dzīvē tajā pusē dēļus nokrāsoja. Un tas ir viss remonts šitai mājai pa visiem šitiem gadiem. Bet jūs esat vākuši līdzekļus, lai paši remontētu? Tad, kad piedāvāja mums to darīt, visa māja atteicās pa 50 santīmiem vajadzēja uzkrājumu. Visiem nevajadzēja. Mājā ir 3 pašvaldības dzīvokļi un 12 privāti īpašumā esoši. Un uz sapulces par nepieciešamo remontu no 15 īpašniekiem ieradās 5. Viņa buģima grusna. Kontingents labs. Brūkošā dzīvokļa vietā Ivetai, kura īrē, pašvaldība piedāvā nelielu dzīvokli Ieriķi ielā. Pirms 2 gadiem nopirkām dzīvokli par 12 tūkstošiem. Vīrs vēl kredītu nav izmaksājis. Tagad nezinu, jāmeklē īrēt. Mājas stāvoklis neesot biedējis. Tagad Irēna atradus īres dzīvokli netālajā Mārupas ielā. Tie, kas māju nebūs atstājuši, otrdien tiks izlikt pašu drošības labad ar varu. Policija pielietos to, kas likumā tiek saukts par tiešo fizisko spēku. Proti, mēs ņemsim, izdīsim ārā no telpam un atpakaļ nelaidīsim. Nama apsaimniekotājs Rīgas nama pārvaldnieks pasūtījis iespējamo ēkas atjaunošanas projektu. Pēc tā izvērtēšanas un iepazīšanās ar tām, iedzīvotāji varētu pieņemt lēmumu par tālāko rīcību – nojaukt, iekonservēt vai atjaunot. Taču pagaidām nav izdevies iedzīvotājus sapulcēt, un pēc nama slēgšanas tas būs vēl grūtāk. Aikīnca, Mikola Bastandžijovs, Latvijas televīzija.